Яндекс Ньюс. Лабрит. Утрите. Сатаюсь. Друсы. Парпедиш. Я, если цель, чтобы быть лабрит всем, сегодня не было, а я сегодня нас не кайф пришел из пресс-конференции. Я, так что сегодня мы создали с нами, чтобы поставить про то, что мы делаем. Kādas mūsu aktivitātes, protams, es uzreiz lūdzu jūs izturēties ar sapratni par to, ka mēs nevarēsim dot ļoti specifisku un detalizētu informāciju, kas attiecās uz tādām konkrētām pārunām un tamlīdzīgi. Diemžēl tas ir arī ierobežojums ar no regulātora puses, bet, nu, protams, jebkurā gadījumā zinot jūsu interesi, mēs bijām gatavi šodien atkal sapulcēties un tā kā aprunāties ar jums, pastāstīt jums un, protams, pēc tam arī uzdot jautājumus. So we have a translator as well from the back side. If you need some help, so basically you can sit down with her and she will translate online. So if it's needed, then yes, please. So okay, so. Labi, sāksim, došu vārdu. Ernestam. Labrīt visiem. Zinu, ka jums bija aktīva nedēļa un ar EBS ļoti labi strādājam. Banka darbs notiek gandrīz 20 stundas dienu. Paveiks daudz. Pirmkārt, mums izdevās pārdot ievērojamu daļu no mūsu vēstpapīru portfeļa. Un, sakarā ar to, mēs veidojam būtiskas brīvas naudas rezerves. Arī ļoti laba līmeņa. Atrodas bankas pasīvi. Mūsu klientu lojaltāte un uzticēšanas ir neticama. Par trim dienām mēs saņemam vairāk kā 1000 pieteikumu no mūsu klientiem par depozitu noguldīšanu. Vairāk kā 420 miljonu eiro apmērā. Arī gribu atgadināt to, ka šobrīd mēs atrodamies viena no labāk kapitalizētiem bankam Latvijā. Kapitāla pietiekamība ir augsta līmenī. Te ir 21,6% salīdzinot ar regulatīvu minimumu 13,75%. Likviditātes līmenis ir 78,5% pret regulatīvo minimumu 55%. Mūsu kreditportfēlis, kas ir tūps 1 miljārdam eiro, ir kvalitīvs un ienesīgs. Mēs par tiem dienam, ko jūs redzēt mūsu pagājušajā reizē, kopš tā laika, izstrādājam darbības plānu turpmākai darbībai. Uz šobrīd gaidam regulātora lēmumu. Daram visam, lai nodrošinātu bankas stabilitāti un atjaunotu maksājumu ierobežošanu atcelšanu. Svarīgi ir arī tas, ka neskatoties uz visam grūtībām, visa banka komanda, management strādā, un mēs turpinām strādāt, lai nodrošinātu vēl lielāku piekļuvu bankai piederošam līdzekļiem.
un stabilizēt bankas darbību. Vēl viena svarīga lieta, par kuru gribu pateikt, ka vakar es saņemu iesniegumu par bankas atbilstības direktora un valdes locekļa Aleksandrs Pazurs atkapšanas no valdes locekļa amata. Uzreiz gribu uzsvert, ka tā bija viņu paša iniciatīva, no labas korporatīvas pārvaldības un morālas viedokļa dēļ. Un es publiski gribu pateikt liels paldies Aleksandram Pažam par nostrādātu laiku banka un par to, ka viņš izveidoja vienu no vispēcīgām compliance sistēmām nozara. Nu, varbūt es paturpināšu par sadarbību ar Latvijas banku. Tad vēlreiz gribētu ieviest skaidrību attiecību uz medijos nepārtraukti izplatīto informāciju par aizdevumiem Latvijas bankā. Mēs, kā jau bija teikts iepriekš, mēs no valsts neprasam ne centa. Un mēs to nedarīsim arī turpmāk. Ņemot vērā, ka esam biržas biedrs, mēs ziņojam biržai, ka ir izteikts lūgums par aizdevumu līdz 480 miljoniem eiro Latvijas bankai. Pareizas ziņas par šādiem aizdevumiem ir konfidenciālas un nav publiskas. Un tas ir atrunāts ne tikai savstarpējos līgumos, bet arī likumos, un arī tas ir regulātoru prasības. Tāpēc man ļoti jāatvainojas, bet par šo informāciju sniegt nevarēsim detalizēt. Varu tikai uzsvērt, ka tas ir faktiski bezriska darījums, jo Ķīlā ir vērtspīri, kas ir ļoti vērtīgi, un mēs nelūdzam valsts budžeta līdzekļus. Runājot par attiecībām ar FinCEN, kopš mūsu pēdējās tikšanas nekas būtiski nav mainījies. Mēs gatavojam visaptverošu informāciju, kas uzskatām parādīt, ka banka iepriekšējos gados jau ir īstenojusi pasākumus un turpina pilnveidot iekšējās kontrolas sistēmas, lai būtiski mazinātu riskus. Mēs strādājam ar ārvalstu ekspertiem, advokātiem, gan Rīgā, gan Vašingtonā. Mēs esam sagatavojuši jums kopsavilkumu īsu materiālu, kur esam centušies ieskicēt pavisam nelielu daļu no tā, ko mēs darām anti-money laundering jomā. Ja jums kādi jautājumi sakarā ar šiem prezentācijas materiāliem, mēs labprāt uz tiem varētu atbildēt. Tos prezentācijas materiāls pēc tam dažreiz izdalīs tur. Tur nav nekāda aktuāla informācija, tur ir tieši šo dienu, kas ir kopumā, ko mēs esam darījuši, tā kā ar to varēsiet pēc tam iepazīties. Tas šobrīd ir no mūsu puses viss. Tā kā lūdzu jautājumu. Inšņi, jūs teicāt, ka ir pārdot ievērojami daļa no vērtspapīru portfeļa. Es gribu vaicāt, vai Latvijas banka ir vienīgais pircējs? Nē. Latvijas banka bija nav bijusi, es atvainojos, ne, mēs pārdodam to atklātē tirku. Kā es runāju, mums izdevās atjaunot, daļai atjaunot mūsu piekļuvi pie infrastruktūras, un mēs patreiz pārdošanas procesā. Mēs tirgojam pirmdienu, mēs tirgojam otrdienu, mēs tirgojam trešdienu, un es domāju, ka patreiz arī notiek tirzniecība. Cik procentu šobrīd varbūt imantās parīstas? Cik liela daļa no portfeļa pārdod šobrīd? Es varu pateikt, ka trešdaļa apmēram. Kas tas šos vairs? Kurās valstī? No visa pasaules. No visu pasaules malu. Rēmā, kungs, jūs varat precizēt, cik tieši daudz jūs prasījāt Latvijas bankām, kad jūs gaidāt? Nā, es jau
esmu jau pateicis jums, jā, ka tas, kas ir paziņots biržai, tā ir vienīga informācija, ko es varētu atklāt. Viss pareizi ir konfidenciāls, un mēs par to publiski nevaram runāt. Bet izskanēja jau vien šī summa par 97 miljoniem, tas ir kas, kas ir Es domāju, ka jums būtu jāprasa šis te jautājums tam avotam, kas ir šo informāciju publicējis, mēs to informāciju... Un es gribētu precizēt, mēs neesam neko prasījuši, kā izskan. Tas ir ļoti liela detaļa. Tad mēs noziņojam biržai, ka mēs esam lūguši līdz 480 miljoniem, jo saskaņā biržas noteikumiem un likumus ir jāziņo tik ievērojams par tik ievērojams summu. Pārējā informācija ir, nu, diemžēl viņi ir ļoti publiski, bet no mūsu puses mēs nesiesim informāciju, jo to arī aizliedz savstarpējie līgumi un arī noteikumi, regulātoru noteikumi. Es varbūt jūs paskaidrot, ja jums veiksmīgi pārdodās vārstu, kāpēc jums vispār vajag šo te palīdzību Latvijas valsts? Es varu paskaidrot, tāpēc, ka mēs lietojam jebkuru iespēju īsa laika dabūt resursus mūsu rokas. Vai jūs varat paskaidrot par to miljārdu, kurš pagājušās nedēļas otrajā pusē pēc Latvijas bankas prezidenta Ilmāra Čeviča teiktā ir nosaukts kā summa, kur bankai būtu nepieciešama? Es nevaru to vispār komentēt, tāpēc, ka par tādu summu es nekad, un mēs nekad, nekādas pārunas nevedzu. Kur radās šis skaidrs? Jautēt pie informācijas avota. Viņš radās attiecīgajā preses konferencē, kur jūs pieminējāt, un mēs jau sniedzām informāciju, ka mēs esam runājuši par biržā iesniegtu informāciju. Tas ir no mums. Nav bijis arī nekāds neoficiāls sarunas Latvijas banka pagājušajā nedēļā. Mēs nevaram komentēt šādas izteikumus no cilvēka. Jūs vēl, nu, kurš runāja nesen preses konferencē. Un es piebilšu, ka man personīgi vispār nepatika neoficiālas sarunas. Bet jums ir bijis tādreiz neoficiālas sarunas ar Ševiču, un par jau ko viņš pats tas ir cits jautājums. Jautājot pie Šakunga Lūdzu. Bet Benži, kurš jūs pats ir teicis, ka kāda augsta līmeņa amatpersona no Latvijas bankas ir ABLV banka apmelojusi, tad kur ir šī amatpersona, tie ir jūs vārdi pagājušajā nedēļā? Mēs griežamies oficiāli pie bankas valdes un pārunu vēsam nozīmētam cilvēkiem. Nē, jau esi par to citāt, ko tu mēs... Vai ir kāda varbūt atkārtojot jautājums? Kāds man augsts bijis, kas ir apmelojis ārpēc bankas, jūs teicis? Piedodiet, jā. Tiešam nogurums, jā. Pēdējās 8 dienas man, es guļu nakti varbūt 3-4 stundas. Jā. Jā. Labs jautājums. Es vēlreiz varu uzsvert, ka mēs nekad neesam devuši kukurus. Iespējams, tas ir viens no iemesliem, kāpēc tika apzināti nonomoti. Vai jums ir prasīt kukuri? Kā es soļu vakar, 21. februāra, mēs iesniedzam iesniegumu ģenerāla prokuratūra, Satversmes aizsardzības biroja, Knaba un valsts policija. Mēs vēršamies tur ar iesniegumu, vai viņi pārbauda zināmos mums faktus. Manuprāt, pret banku negodprātīgas rīcības dēļ tika izvērsta ilgstoša kaitnicīga rīcība. Un ārzemju tiesapsargašu iestažu tīša maldināšana. Ko darījuši pamatvars, kas ir maldināši? Kas izvērši cilvēkus, ko darījuši? Mēs domas, jums ir aizdomas, kur ir tie cilvēki, Es varu būt palīdzējuši. Jā, es domāju, valdība vadības jurists. Es domāju, ka jūs saprotat, ka tad, kad jau iesniegts kāds pieteikums tiesībsargojušas iestādes, tad tas jau ir izmeklēšanas noslēpums, un to apspriest publiski ir nepareizi. Līdz ar to es domāju, ka par šādu faktu izvērtējumu jūs varētu vērsties tieši pie nosauktām valsts policijas, ģenerāla prokuratūras, Satversmes aizsardzības biroja un Knabā. Bet es noprecizēšu, vai es pareizi sapratu, ka faktiski jūs teiktais nozīmē, ka kā
kāds no Latvijas finansējumiem sniedz negatīvas informāciju par jūsu? Vai amerikāņiem ir sniedz no... Tādas informācijas mūsu rīcībā nav. Bet kas tad ir tas nomelojošanas un ilgstošanas? Es varbūt pamēģināšu arī uz šo te jautājumu atbildēt. Protams, jautājumi ir sarežģīti, un visi mēs esam noguruši, bet fakts ir tāds, ka mēs veicam savu pārbaudu par visiem ziņojumam minētiem apgalvojumiem. Un daudziem apgalvojumiem nevaram atrast nekādu apstiprinājumu. Iespējams, šīs te uzskats varētu nākt tikai no Latvijas. Kuriem apgalvojumiem? Piemēram, kopuļošana. Es labi zinu, ko es daru un ko es nedaru. Jūs runāju par finansējumu ziņojumu? Jā, jā. Atgriežoties pie tās sarunām Latvijas banku, ja jūs sakat, ir 480 miljonus oficiāli deklarējuši kā sarunu tematu, un kaut kāda summa, ko jūs komentēt, šis nozīmē, ka jūs runājat 480 miljoniem plus? Nē, tā nav. Kā tad ir? Mēs jau teicām, ziņojām biržā par summu līdz 480 miljoniem. Tas pēc tam kādā veidā tiek šie darījumi formēti, tas jau pēc tam ir Latvijas Bankas pusē, bet mēs nevaram atklāt nekādas detaļas par to. Nav nekāda runa plus. Runa ir par līdz 480 miljoniem. Kad jūs gadāt lēmumu? Nu, mums notiek nepārtraukta sadarbība un pārunas, kā jau parasti darījuma procesos, tos notiek. Vai 97 miljoni to 480 miljoni ir, vai tā ir cita summa kāda? Es pateikšu tā, ka jebkura darījuma notiek tranši. Vairāk es neko nevaru pateikt jums, jā. Jūs minējāt par to, ka jūs tagad mēģināt sevi finansiāli kaut kādu notrošināt gadījumam, ja ECB pieņems lēmumu par maksājumu ierobežojumu atcelšanu. Vai jūs domājat, ir kā atjaunot savu reputāciju? Pateikšu tā. To, ko mēs darām, to, ko es sežu seju un atbildu uz jautājumu, tā arī reputācijas atjaunošana. Bet galvenais patreiz man, kā banku vadītājiem, atjaunot normālu banku funkcionēšanu. Un mēs darām visu iespējumu, lai to izdarītu. Es varbūt papildināšu par jautājumu par reputācijas atjaunošanu. Mums ir izstrādāts ļoti detalizēts plāns, gan īstermiņa, gan vidē, gan ilgtermiņa pasākumiem. Es pieminēšu tikai dažus punktus tajā plānā. Tad attiecībā uz apgalvojumiem, kas ir minēti, mēs plānojam veikt neatkarīgu pārbaudi. Tāpat laikā mēs plānojam pārskatīt korporatīvas pārvaldības, tā teikt, jautājumus, kā atbilstības jomā tiek pieņemta lēmuma mums bankā, veikt neatkarīgu audītu atkārtoti, lai atgadināšu vienīgais, kad pirms vairāk nekā gada šāds audīts jau bija veikts un visi ieteikumi, kas tajā bija izteikti, bija šie viesti, un tad līdz ar to mēs atbilstoši normatīvu aktu prasībām reizi pusotrā gadā atkārtot veiksim tādu pašu audītu. Neapšaubami pārskatīsim arī mūsu klientu politiku, mazināsim riska profilu, kas ir mūsu klientiem. Mēs arī turpināsim darbu ar veselu virkni citiem pasākumiem, kas stiprinās mūsu iekšējās kontrolas sistēmas. Jūs redzēsiet no prezentācijas, ka tas ir milzīgs teiksim, milzīga funkcija, kurā ir nodarbināta vairāk nekā 100 cilvēki, ir vairākas sistēmas, ir ieguldīti miljoni līdzekļu, lai pārbaudītu. 10 miljoni. Nu, tu 20 miljoniem, jā, līdzekļu ieguldīt šādas te infrastruktūras izveidei, lai varētu veikt klientu pārbaudus, klientu darījumu pārbaudus. Mēs plānojam arī turpināt, stiprināt, nu un es domāju, ka īstermiņa tas būtu galvenais ilgtermiņa, protams, mēs plānojam, vai vidē termiņa, mēs plānojam panākt, sniedzot paskaidrojumus Fincenam, um,
izpratni par to, kādi pasākumi būtu veicami, lai Fincens varētu šo te lēmumu projektu atcelt, ja, un lai banka varētu turpināt pilnvērtīgu darbu. Tā kā ilgtermiņā mēs... Es nesaprotu jūsu jautājumu vēlreiz. Jūs... Jau līdzinējo biznesa modeli jūs neplānojat mainīt. Vai tas... pasākumiem, ko jūs esat iecerējuši, vai jūs spēsiet pārliecināt Vincentu, neievies šīs sankcijas? Es teiktu tā, pirmkārt tam nav patiesi, ka mēs neplānojam mainīt biznesa modeli. Jā. Mums ir arī līdz šim bijis izstrādāts, kā šis biznesa modelis būtu maināms. Šobrīd, protams, mēs pātrinātā kārtību ieviesam šos te plānus. Tā kā... Tad jūs varat izskaidrot, ko tad jūs plānojat mainīt šajā biznesā? Nu, teiksim tā, darījumos ar ārvalstu klientiem ir pamatā divi virzieni. Viens ir starptautiskie, teiksim tā, norēķinu klienti, un cits ir aktīva pārvaldīšana. Ja, mums ir, ja mēs skatāmies uz mūsu klientu, topu, kas ir pēc aktīviem, kas ir mums nodot pārvaldīšanu un klientiem, kas veic maksājumus, jeb topu pēc apgrozījuma, tad šie te divi saraksti viņi ļoti maz kur pārklājas. Tas ir divas dažādas klientu grupas, un proti tas biznes, kas ir augstriski biznes, ir saistīts ar norēķinu pakalpojumiem, šis te biznes tiks būtiski samazināts un šobrīd dabīgi dēļ arī šiem notikumiem, un mēs fokusēsimies uz otro daļu, kur mums arī ir pietiekoši laba pieredze, gan, kā jau bija minēts, mums ir liels kredīta portfēls Latvijā izsniegts, jā, mums ir pietiekoši labas kvalitātes citi aktīvi, un līdz ar to mūsu noguldītājiem būtu interesi uzticēt mums viņu naudas pārvaldīšanu. Bija prasība, es varbūt pateikšu vēlreiz, kolēģi, par sarunām ar regulātoriem. Neprasiet jautājumus. Mēs nevaram atklāt, šī ir konfidenciāla informācija, mēs varam stāstīt tikai par to, kas notiek bankā. Bet tas ir tas pats jautājums. Tas ir tas pats jautājums. Paldies. Mums starp citu bija vēl... Es vienīgais gribu pateikt, ka nav kaut kāda tur vienas reizes vai otras tikšanas. Jā, darbs notiek ar regulātoriem, gan Rīga, gan Frankfurta. Nepārtraukti. Nepārtraukti. Jā. Es vienu jautājumu atļaujiet, teikt, no Latvijas Bankas puses, kad tieši jūs gaidāt lēmumu un svarīgākais, cik ilgi jūs varat gaidīt tās stundas, dienas šodien? Es domāju, jums jāgriežas tur. Jā. Man jautājums mazliet no citas sērijas par mākslu. Jūs rīcībā bankas kolekcijā, Charitable Foundation kolekcijā, ir 1200 latviešu mākslas darbu, ne tikai latviešu laikmetīgās mākslas darbu par pāram miljonu. Kas notiek šobrīd ar šo kolekciju? Un vai jūs pildīsiet saistības ar valsti? Proti par to, ka šai kolekcijai jāmanā patentīgās mākslas muzejā. Kolekcija atrodas tur, kur viņa bija. Un mēs, protams, pildam visas savas pienākumus un saistības. Šī kolekcija jūs paliks Latvijas valsts rīcībās? Laikmetīgās mākslas muzeja rīcībā, kuru bija un ir plānos uzbūvēt šīs bankas tā īpašniekiem un Boris un Petera fondam. Un jā, ja šis muzejs netiek uzbūvēts, tad vienalga šī kolekcija nonāks Latvijas valsts rīcībā? Protams, ļoti daudz ir atkarīgs no tāda, no lēmuma par to, kas būs ar banku. Pēc mēneša, pēc otra, pēc gada. Bet es pilns ar pārliecināšanu, ka mēs būsim spējīgi pabeigt visu tos projektus. Jūs skaidrāt Wall Street Journal uzdevumā. Please. Pirmkārt, jūs noprecizēt, vai jūs sakat tā, ka Fincens ziņojums valstās lielā mērā vai pilnīgi uz kaut kādu dezinformāciju, kas ir nākusi no šeit no Latvijas? Otra lieta. Tomēr visu to skaitus liekot kopā izskatās, ka jūs pārdodiet ļoti daudz aktīvu, nu, teiksim, vēstpapīrus un tādas, ko jūs normāli nedarīt. Jums tomēr ir bijusi kaut kāda neto līdzekļu aizplūdi no bankas, jo, teiksim, arī tie 420 miljoni, kuri tie jaunie klienti iemaksās, tas tā kā varbūt visu nesēs. Kāda ir tā situācija ar līdzekļu noplūdi? Jā, es mēģināšu atbildēt uz pirmo jautājumu, tad attiecībās, attiecību uz Fincenu. Mēs
Protams, jau esam pieminējuši kukļošanu, ja par to mums nav nekādu ziņu, mēs nezinām, ar ko tas varētu būt saistīts. Ja, līdz ar to esam vērsušies policijā, lai šādi fakti tiktu pārbaudīti. Attiecība uz atsevišķiem lietām, kas ir pieminētas pašā ziņojumā. Par tām lietām, kuras ir minēti nosaukumi kaut kādi, ja, es varu apstiprināt, ka jau iepriekš bija veiktas regulātora pārbaudes Latvijā. 16. Gadā mums ir bijis saistībā ar Moldovas lietu pieņēmas administratīvais lēmums un veselu virkni korektīvo pasākumu tika veikti, kur rezultāti tai skaitam mēs esam samazinājuši mūsu klientu bāzi, mēs esam pilnveidojuši iekšējas kontrolas sistēmas, izpildījuši ASV ekspertu ieteikumus tā tālāk. Attiecība uz Korejas lietu 17. Gadā bijusi arī pārbaude. Tai pārbaude gan nav bijis konstatēts neviens sankciju pārkāpums, un mēs tāpat apzināmies, ka iekšējas kontrolas sistēmas ir nepārtraukti jāstiprina. Mēs esam apņēmušies tur veselu virkni pasākumus veikt, lai šo sistēmu stiprinātu un pārskatītu arī mūsu klientu politiku, lai nodrošinātu, lai klienti būtu caurspīdīgāki un bankas kopējais risks būtu zemāks. Par attiecībā par, teiksim tā, vispārējiem jautājumiem, kas ir pieminēti, ja vērtējumiem, es teiktu tā, nu, mēs esam gatavi sniegt informāciju par to, ko mēs daram un ko mēs esam darījuši. Iespējams, šī informācija nav bijusi pieejama, ja, jo mums arī neatkarīgojas ziņojumos paradās, ka bankas vadības attieksme pret atbilstības jautājumiem ir ļoti augstā līmenī un ka ļoti nopietni šis te jautājums tiek vērtēts visās lemjošos līmeņos bankā, gan individuālajā līmenī, gan komitejās, gan valdēs, gan padomēs. Tā kā par to, ka kas ir novērts līdz tiem secinājumiem, nu, mums būtu vēl ir jārunā un jāsaprot drīzāk nevis, kas tas ir, bet drīzāk, ko mums būtu jādara. Mēs fokusējamies uz nākotni, mēs gribētu saprast, kas būtu veicams, lai šādiem te pārmetumiem nebūtu pamats. Ja? Tomēr šī ir organizācija, kurā strādā kopā grupā vairāk kā 900 cilvēki. Ja? Mums ir jānodrošina tās darbība pēc iespējas stabilākā veidā. Ja? Maybe we could, yeah, we need to look into that. I will provide you some. Yeah. All those reports over here saying things were happening here, and you can't ever remember even disciplining up until. There obviously are disciplinary actions against employees. Obviously, you know, we didn't have this question, so that firing, we'll need to check this. Just we had firings in the bank in relations with the compliance issues, that's for sure. But your question was specific to the compliance function. I can assure you that there were both disciplinary actions and firings in the bank with regard to compliance issues. Jūs varētu mazliet vairāk paraksturot pāžas atkāpšanos, kāpēc tieši viņš un kas ir tie morāli apsvērumi, kuras kā to minējāt, kas ir motivācija? Es varu atbildēt, jā. Aleksandrs vadē to jomu banku vairāk kā 15 gadus. Viņš izveidoja vienu no spēcīgām komandu. Tā komanda veica visas nepieciešamas pārbaldes, visas nepieciešamas compliance checks. Tas darbs bija vairāk kā pārbaudīts no regulātora puses, no neatkarīgiem auditoriem. Ja? Viņš vadē arī visas izmaiņas procesas, kas bija nepieciešams. Bet, FinCEN ziņojums ir šoks ne tikai viņam,
bet arī visi banki. Mēs sēžam šeit ar visiem tiem iemeslam, atbildam un visu. Grūti vadīt un turpināt vadīt to jomu. Un viņa klātbūtnē valde apgrūtinās arī procesu par tālākam visiem pārbaudē. Pie tam es pilnīgi pārliecināts par to, ka viņu lēmums ir pareizs un nepieciešams. But there's still two jautājumi vēl. It's regarding the international journalists, we can talk a little bit later, so you travel long time. Tad viens jautājums, un pēc tam vēl viens jautājums, un diežāli jābūt. Latvijas valsts ir pēdējā laikā cietusi, ir finanšu tirgus ir cietusi reputācijas krīzes. Vai jūs kaut kādā mērā uzņemties atbildību un domu arī par šo no savas puses, par to, ka Latvijas finanšu tirgus ir reputācija ir ietekmēta šobrīd? Es uzņemos to atbildību tad, kad es esmu stājies amatā, no pirmas dienas. Bet par šiem pēdējiem notikumiem? Un stājoties amatā un vadot banku, protams, es uzņemos par visu atbildību. Vairāk es neko nevaru atbildēt. Vai jūs esat gatavi ierobežojumu atcelšanai, maksājumu ierobežojumu atcelšanai? Jūs par banku šobrīd ir gatavi, pēc ECB rīt viņam lēmumu atcelt ierobežojumu? Mūsu iekšējais uzskats un pozīcija, ka jā, mēs gatavi. Paldies, liels paldies jums. Problēmā jums ir konsultācijas citām bankām, sapakot, es dēļ Rīgu banku, Normitāru, vai jums vēršies pēc pagodas, vai jums konsultējušies? Mums patreiz nav laika nodarboties ar konsultāciju. Liels paldies jums. Es būšu šeit, ja ir kaut kāds jautājumi vēl. Jā. Droši nācot, jā. Es iešu, es nedomāju, ka tā ir pēdējā konferences. Mums vēl būs noteikti.